Tātad pirmais rauns mums ir sapnis. Pirmais jautājums. Cik fakultātes ir Rīgas gadiem universitātē? Vai atšifrējiet esu saukli no latīņu valodas Vita Brevis ars longa. Vita Brevis ars longa. Nu labi, tas ir labi. Gatavi? Nākamais jautājums. Borisa un Ināks Petera Frons, starp citu, kas atbalsta arī Inteliģentas akadēmiju, iepšu atbalsta ļoti. Tad atbalsta divas Latvijas augstskolas – Rīgas Pradiņu universitāti. Un kura ir otra universitāte, kuru šis Frons atbalsta? Tātad pārbaudiet, cilīgi mums beigsies sekundāntē, kuras priesi un ņemas lapas. Teku viena lapa, ja braukšā sekundānti. Sekundānti lūdzu, viena lapa, ja ir, divas, ja ir. Jolāna, kas tapjos. Mākslas akadēmija.
atbildēs no komandas viens mums un būs jāatceļās kājās, skaļi paņu, skaļi jāmdāja. Tātad mīkla atkal. Klausamies. Bērnīgu un jaunīgu pavada saulē, pilnbrieda gadus tumsā. Vecumā viņš atgriežas pie ļaudīm un ļoti tos iepriecina. Aplausi! Aplausi! Pilnām lietēm aplausi! Tie, kā mums vēl tāds interesants, maisiņš arī gadījās. Maisiņ gan mēs neatlasām. Ej pēc grādu uz gradiņu un uzsāvi. Vīns Baltais. Viens vīrs no rieta gados devās ar suni medīt briežus. Saki sirmais kungs, ko vēlies šai pasaulē atstāt. Tieši to, ko šobrīd nevēlas pazaudēt mans suns, atteica viņš. Jautājums, kas ir tas, ko suns nevēlas pazaudēt, bet viedais vīrs vēlas atstāt? Loģika. Tātad, par to vieno vīru, ko tad viedais vīrs vēlas atstāt un ko nevēlas pazaudēt suns? Pēdas! Kas tā? Tā un aizdāvums. Tas ir īču darbs, un var jāpārāt, kad runa ir par... Tas ir jāapraksta, vai kas jādara? Jā, vienkārši strauss. Ir pirmās trīs vietas. Trešā vieta. Atbalstiet lūdzu trešo vietu. Otro galdu. Varbūt ne pilnus šādu, bet otro galdu tur. To jā, jums tur ir. Pilnus divus galds, jā? Tātad, otrā vieta. 18,5%. Kurš? Intaģentās beigas. Dzeltenā cepurē. Pirmā vieta. 21 punkts, 21 zaules. Inteliģentās mednieces. 5 punkts.